Par 180 kvadrātmetrus lielo saimniecības ēku Gaiziņa pakājē šobrīd liecina vien izdeģu pēdas un sadegušās tehnikas un agregātu atliekas. Saimnieki steidz uguns nelēmas vietu sakot pēc iespējas ātrāk, nespējot bez smeldzes redzēt sava mūža darbu, ko uguns mirklī pārvērtusi grovešos. Zaudējumi ir aptuveni no 80 līdz 100 tūkstoši eiro vērtībā, tāpēc, ka ir sadeguši pļaujmašīnas un sniega ražošanas tehnika un sūkņi un sniega lielgabalu un pacēlāja menkuru grupas. Un, jo liekas, ka stāvbū koks, bet visa tehnika, kas, kā saka, rūp sakot, dzelži, kas stāvēja uz grīdas, uz betona grīdas, pat ir sakusuši. Ja, tā ka jāspriež par to, ka tā temperatūra ir bijusi anormāli liela. Ja, un nu, kā jau saimniecības mājā arī visādi ceļas, mēras un kabeļi un viss, kas ir gadu desmitiem skakrāts un lolots, nu, tas ir stundas jautājumā visi pazudz. Ugunsgrēka iemesls visticamāk ir bijis blakus esošais reklāmas baneris, ko todien valdošais stiprais vējš norāvis un uzmetis skurstenim, kur tas ilgu laiku krustēja izraisot ugunsgrēku. Bez 15.6. Vēl viss webkamerā redzams, ka viss ir kārtībā un skaistā saimniecības mājas stāv un apkārt ir dežūru uguntiņas deg un visu. Un 15 pār 7, respektīvi pēc pusotras stundas jau visa kora bija liesmās. Klāt tikšana maza. Ugundzēšamie aparāti bija, bet nu, secina to, ka tas ir smieklīgi. Ja tur deg stāvbūve, ja, tad tāda ugundzēšamie aparāti tas, ir, tas nestrādā. Palīgā saukt ir ugundzēsēji, diemžēl saglābt neko nav izdevies. Neraugoties uz lielajiem zaudējumiem, Stradiņš optimistiski raugās uz gaidāmo ziemas sezonu, akcentējot, ka ziemas sezona atpūtas bāzē Gaiziņš noteikti tiks atklāta, jo kafejnīca savu darbu turpina, arī bērnu kameru šļūkšanas trase nav cietusi. Ir jāstrādā tālāk un tikai tādā veidā ir var rast to risinājumu tik no šīs ķibeles ārā. Tāpēc jebkurā gadījumā. Es zinu, ka Gaiziņu mani savu klientūru uz ziemu, uz slēpotais snowboardis, tāpat cilvēki brauc un turisti. Ja, un tas Gaiziņa punkts ir svarīgs ne tikai man, bet arī daudziem citiem. Un tas jau vien liek Jurim atkal piecelties kājās un vēl neatlaidīgāk kā līdz šim to visu turpināt. Kā jau minēts, visvairāk ugunsgrēkā cietusi mākslīgā sniega palaišanas sistēma. Tādēļ jāatcer, ka citi slēpošanas trašu īpašnieki grūtā brīdī sadarbosies un padalīsies ar atpūtas bāzē Gaiziņš nepieciešamo tehniku. Jebkurā gadījumā ziemas sezonu mēs turpināsim, tas ir obligāti, jo ir uzbūvēta jauna kamera trase ar pacēlāju bērniem un viens pacēlājs ir darba kārtībā. Problēma ir tikai tur, kad varētu mēs iesākt to sezonu mazliet vēlāk, bet tas, ka viņa būs, tas ir viennozīmīgi. Mazais Golgotskās slēpošanas trasi ir darba kārtībā. Lielais 90% izdarīts jau viss bija palika, kā saka, tikai aste. Un tā aste nodega. Kā uzsver Juris Stradiņš, tik grūtā brīdī ļoti būtiskas ir līdzcilvēku atbalsts, un Gaiziņa saimnieki to šobrīd izjūt īpaši. Nedēļas nogalēja talka lielā, man ir tiešām daudz saprat, ka ir pareizi dzīvots līdz šim un daudzi tuvi cilvēki, un kas nāk un palīdz gan ar padomu, gan ar savām rokām būs tagad piekdien, sestdien, svētdien. Uzbūvēsim virs malkšķūņu vismaz pagaidu jumtu, tāpēc, ka malciņa ir malciņa, tā ir vērtība un ziema tuvojas. Un nākamā nedēļa sāksim jau domāt, risināt to, kā atgūt zaudēto priekšu slēpošanas sezonas sākumu. Jāpiebilst, ka ēkas būvniecība vēl nebija pabeigta, līdz ar to ne dzēka, nec manta nav bijusi apdrošināta tā liedzot iespēju saņemt kompensāciju. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.